Iespējams, šis ir projekts, par kuru interesēs KNAB un Eiropas prokuratūra. Tas ir rūpniecības un eksporta parks, un tā izmaksa ir gan 7 miljonu eiro, no kuriem 4,2 miljoni ir Eiropas reģionālās attīstības fonda nauda. Vēl nesen doma paziņoja par jaunas ražošanas ēkas izbūvi. Šo konkrētu objektu neminot, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas saka, ka iespējams nodarītais kaitējums ir būtisks. Šo darbību mērķis bija, lai pašvaldība tās īstenota projekta ietveros pretiesiski iegūtu vairāk nekā 4 miljonus eiro Eiropas reģionālās attīstības fonda finansējumu. Šis projekts, par ko mēs tagad runājām, ir saistīts ar infrastruktūras izveidi ēkai Valmierā. Pašlaik 6 krimināla procesā iesaistītajām personām ir tiesības uz aizstāvību. Latvijas televīzijai neoficiāli zināms, ka šajā lietā viena no aizturētām amatpersonām ir Valmieras novada domas priekšsēdētājs Jānis Baiks. Šis numurs pašreiz nav sazvanāms. Cits amatpersons Valmieras domē šodien sastapt nebija iespējams. Sazvanot dažus no deputātiem Latvijas televīzijai, viņi saka, ka neko par KNAB darbībām un iemesliem nezin. Savukārt domas sabiedrisko attiecības skaidrojums ir pavisam savs. Man nav pilnīgi nekādas informācijas. Es strādāju savā kabinetā. Man informācija nav nesnieguši darbinieki, ne. Es pati esmu konstatējusi kādu informāciju, ko es varētu jums kā medijiem sniegt. Tad jums noteikti ir jājautā tai organizācijai, kura jūsu prāti ir šeit viesojusies. Man nav komentāru un es jums nevaru informāciju sniegt nekādu. Man nav informācijas. Jānis Baiks savulaik bija iesaistīts ADVT būvnieku kartē lietā, kuru KNAB 2021. Gadā izbeidz. Viņam šajā lietā bija persona, pret kuru sākts krimināla procesa status. Savukārt jaunā procesa izmeklēšanas ilgums un gaitu KNAB šobrīd nekomentē. Miks un Cēvičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.